Re, viss ēters ir te! Bet Ukrainas iedzīvotāju atbalstam izveidotā tālruņa zvanu centrā vispirms atbild uz zvaniem no Ukrainas numuriem, tad no Latvijas. Dienā pienāk līdz 1000 zvaniem. Liela daļa tālruņa operatoru ir brīvprātīgie. Plašāk stāsta Zando Zobalode. Natālija, pasakiet, kurā pilsētā jūs atrodaties? Tālruņi zvana nepārtraukti. Vitalijs Jakovļevs ir viens no brīvprātīgajiem, kurš saskaitījis, ka dienas laikā paspēja palīdzēt vairāk nekā 100 cilvēkiem, kas piezvanījuši uz Ukrainas bēgļu atbalstam izveidoto tālruņa līniju. Tas karš, kas tagad notiek, tas ir kaut kas absolūti nenormāls. Un tāpēc es pieteicos brīvprātīgajiem. Sanido kompānija man atzvanīja, uzaicināja. Un lūk, šeit es esmu katru dienu un 9 stundas uz telefona līnijas. Tāpat kā Vitāliju, arī Silvu vadīja vēlme palīdzēt cilvēkiem, kas nonākuši nelaimē. Man prieks, ja es varu arī kādu cilvēku nomierināt, palīdzēt viņam informāciju un radīt to sajūtu, ka viss būs kārtībā. Vakar bija zvans naktī, kad divas sievietes čērsoja robežu un Ķerihovita robežu. Piezinīja mums un teica, ka ir tumši, ka ir augsts, ka ir nenormāls vējš un ka viņas nezin, kur tālāk doties. Un tad mums vajadzēja ātri reaģēt un sazvanīt tās pašvaldības, kas atrodas tuvumā, lai viņus varētu savākt un transportēt tālāk. Ja mēs to izdarījām, un tas bija tas prieks, tad tu vari iegulēt. Zvani visdažādākie un risinājumi nemazāk sarežģīti. Pirms brīža zvans no pusaudzes, kas ir viena bez vecākiem. Atbildes jāatrod ātri. Es esmu laimīga par tiem brīvprātīgajiem, kuri ziedo savu laiku, lai būtu te un atbildētu uz zvaniem. Nakts maiņās mums strādā mūsu darbinieki, kuri apkalpo arī komercprojektu. Puse no uzņēmuma darbiniekiem ir cilvēki ar invaliditāti, kā arī no sociālās atstumtības grupām. Viņi brīvprātīgos nomaina nakts stundās. Zvanu līnijas koordinēšana ir Sabiedrības integrācijas fonda ziņā. Tā vadītāja norāda nevien uz lielo brīvprātīgo atbalstu, bet arī uz valsts un pašvaldību iestāžu spēju pašlaik krīzes brīdī atrast kopīgu valodu. Jāsaka, ka tie, kas ir iesaistīti šajā darbā, vairs darba stundas jau kopš 24. Februāra neskaita un ir tiešām pieejami 24/7. Zvanu centrā aicina iespēju robežās šo līniju nepārslogot ar palīdzības piedāvājumiem. Tos labāk nodot organizācijai gribu palīdzēt bēgļiem. Zando Zobalo, Daigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.